Vakar bija mājās sāk trūkt degviela. Aizie pie pumpi, skatos pārāk augstas cenas. Sāku boikotu. Nepirkšu. Pienāk Jānis saka, jau tu zini, ka šodien līgo? Šurit atapos pliks pļavā. Apkārt sākas latviešu 4. Atmode. Es visu šo laiku biju parubījies. Ko? Es neesmu rabarbaris, ko ir iespējams arī sasniegt. Jā, sāk kaut kas darīt, ka es tā dzīvoju. Rabarberi, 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 rabarberi.